До скольки держит? У меня 64 гига. Ага. 64 гига. Понял. Proti ir sestdienas diena. Mēs ar kolēģi te atnācam uz Svonsgeitu. Padzēsim kafiju un tā. Reāla lauva. Ļiep. Tā mēs pastaigājamies, kas tu Morrison Parks tāds ir sestdienas dienā. Kur tu skrien? Viņš man negaida mani. Kas tas ir pa putni, es nezinu. Es jums pēc brīža parādīšu, ko es nopirku. Jā, viens 4. Mājas un ir riktīgi augsts. Riktīgi augsts, jo es staigāju ziemas jakā. Što? Pazvaņi jēmu! Ženja, gdje ti? Mi tībie tīšam. Kroč mums darba kolēģi pazūd. Jā, sarunājumu satikti. Vidieš jau? Nevar. Nu, tā nav baigi smukā vieta, mums iet atpakaļ. Ne? Tā es esmu saticies ar darba kolēģiem. Es mukuru stāv tur Žēņi, ir ar ģimi. Abi čaļi no Moldāvijas, kopā ar viņiem strādāju. Ko, saulītē tā ir reāli foršs laiks, bet vispār ir augsts vējš. 4. Mājas un vakarā būs noteikti šašliks. Kaut kas tāds. Viņš kā vēl notiek kaut kur koncerts, kaut hip-hop, reggae stokar, bet es nezināju, kur došos. Ja būs lokāt, tad būs nebūs, nebūs. Kā viņam vārds bija? Mija. Mija? Mija. Iedo, ado. Ado, Mija. Ado. Čo? Adot man čī. Aha, tā ir čī. Mija, Mija. Es pārēju pēdāliņiem, ja? Šis tas baigais suns. Viņi neķer neko, kad viņai met. Nu kaut ko. Nemāk viņu. Mā. Parasti viņai garšo sūdgārdenā. Sūdgārdenā? Mie! Pū! Tā ar sūnes paspēlējos arī. Ko es gribēju teikt, kad nu, man reāli nav mikrofons. Es vēl gaidu kamerai mikrofonu. Ārējo pieslēgt klāt, jo iespējams skaņa noteikti ir pilnīgi virsā. Nu, slikta. Tā kā nesodiet man ļoti... Nu, ko pačulēm pie darba kolēģi, pie Jāna. Iesākās rīts ar Moldāviem, diviem džekiem no darba. Un tā pie Jāna, beidzot ar latviešiem. Nu tā, un tā vēl it kā ir vakarā vēl viens tusiņš. Bet nu tad redzēs, man nesārā, neteikšu ko. Maksāt 70 paundus, 50 gramu, kas maksā 70 paundus, notestēšu, es jums nerādu. O, cilvēki paskatās, kas te notiek tagad. No rīta bija saulē tāda krusa, nenormāli. O, tur ir debes tāds, un tur ir tāds. Vienkārši tāda krusa. Kamerā nevar redzēt, bet tā, ka sit pa galvu, ka viss ir balts. Ej, no. Pasīdās plauks, kas trāks. Krusas graudi.
Ko nu teikt tā, ka visi cilvēki sapulcējušies te man... Jā, vlog pašu. Privēt. Nu, pastarojies uz kamerē. Pristarojies? Jā, vlog. Jau, jau, jau! А то, что-то, что-то будет делать, да? Tu uz darbu sataisījies, jau? Jā, nē, lai siltā. Ā, reku, te. Redzeru sēklai bišķi tā. Paņem, papildu. Es nevajam, man grils jākarīt. Pat nāvek. Nu tā cilvēki, mēs esam pie Andra. Čau, Andri! Ē, čā! Vlogs turpinās un Andra soli. Ar šo džeku mēs kopā iedarsim alu. Un pacepsim... Jā, tavu sievu. Tā ir, ko Andris tagad pastāsts Andra, kas ir, ko tu dari, tad kas ir pa verki? Jā, es aizdu ģitam brokasts. Brokasts? Ģitam Andris kāpēc. Jā, ir sestdiena, un es sestdienas vakarā brokasts ceļu. Saka, ka baigi, kā lai saka, nu, kā pasaka. Nu, ātri viss, kas ienāk aiziet, un tad bišķi uztaisīs aktīvu ogu. Jo, cilvēki, mēs pēc brīža redzēsim, kā mums aiziet aktīvā ogu. Nē, nu tā, kā viņa aiziet aktīvā ogu. Kā aktīvā ogle aiziet tur, to jūs neredzēsiet, arī pat kvadrātiņas neliksim. Bet no, šiem bļodām ir gatavs ikdienas brokasts, ja? Girtam, ir tāds ēdelīgs cilvēks. Ēdelīgs. Jā, ēdelīgs. Jūs jau viss redzēsiet ēdelīgs, jo tāpat logu turpinājums. Селе, да, мы вот зажигалок у нас не было, мы прикуривали вот так. А, вот. Бомж левел. Бомж левел? Бомж левел стайл. Левел 99. Yes. То есть это так, это нау, да? Тоже special edition, с покрышки приходит. Людцы, готовьте блюдцы. Вау, космос, ты топ, еее. English, Latin, Lithuanian. Tas ir lietuvēts, lietuvēnē. International food. Latvijas lietuvēnē. Das ist ein hybrid. Hybrid. Das ist fantastisch. Elektrobenzīna. Latvijan, lietuvēnien, hybrid. Yeah. Hybrid. Elektro piedziņa. Elektro piedziņa. Elektro piedziņa. Zaražāju visu noķi, zaražāju za 20 minūtes.